Sveicināti laikaziņās! Šodien es pārliecinājos par to, ko stāstīju iepriekšējos vakaros laikaziņās, ka brīvdienās laikapstākļi būs lieliski, pat vasarīgi, un brīvdabas pasākumu sezona pavisam noteikti nav beigusies. Šeit Līgatnes pusē šodien vairāk desmit cilvēki devās vairāku stundu šķēršļu trasē pa dubļiem, pa upi, un šonakt gatavojas arī šeit teltīs nakšņot. Dienā bija saulains laiks, un tas lutināja, lai arī dubļos brīžiem varbūt bija augsti aktivitātes sasildīja. Nākamajā naktī laiks Latvijā būs skaidrs, jo laikapstākļi mums joprojām noteiks plašs anticiklons, tas nosaka laiku arī Skandināvijā un Eiropas austrumos, savukārt Rietuma Eiropā joprojām aktīva ciklona darbība tur jau vakar un šodien pamatīgi līs arī Francija, Lielbritānija, Spānija pārcieš rudenīgas lietus gāzes. Savukārt Eiropas centrālajā daļā Polijā, Vācijā, Austrijā un Ungārijā ieplūdis siltāks gaiss, tur rīt gaisa temperatūra sasniegs 20-25 grādus, pārējā Eiropas rietumu un ziemeļdaļā temperatūra pārsvarā līdz 20 grādiem. Savukārt Vidusjūras reģionā turpinās karsta vasara, tur daudziet ap 30 grādiem. Šī naktis tātad Latvijā bez nokrišņiem, mākoņi gan kļūs vairāk, vietām veidosies arī migla, jo pūtīs lēns vējš. Gaisa temperatūra Kurzemē būs ap plus 9, plus 10 grādiem, līdzīgi arī valsts centrālajā daļā, bet Vidzemē un Latgalē mazliet vēsāks, tur no 8 līdz 10 grādiem. Rītdiena mākoņaina, bet noteikti parādīsies arī kādā brīdī saule, lietus nav gaidāms, saglabāsies lēns austrumu, dienvidaustrumu vējš un gaisa temperatūra Kurzemē sasniegs 20-21 grādu, tur vissiltākais laiks, valsts centrālajā daļā 19-20 grādiem, bet Vidzemē un Latgalē mazliet vēsāks 16-19 grādu un medicīniskais laiktips rīt otrais labvēlīgs. Arī Rīgā nokrišņi nebūs, šonakt temperatūra ap 12 grādiem, rīt 19 grādus silts un arī jaunā nedēļa iesāksies ar vēl saus un saulainu laiku, tad temperatūra Rīgā pat 20 grādu un arī pārējā valstī vēl pirmdien sausa, saulaina, gaisa temperatūra sasniegs 17-22 grādus vietām valsts dienā. Daļā. Savukārt otrdien no rietumiem Latviju sāks šķērsot nokrišņu zonu, debesis apmāksies, Kurzemē un Zemgalē gaidāms lietus, un tur arī vēsāks, temperatūra tikai ap 15-16 grādiem, bet valsts austrumos vēl līdz 19-21 grādam silts. Tas laikaziņās arī viss, lai jums jauk šis vakars un izdausies svētdien. Visu labu!